Sveiki, es esmu Roberts. Pastāstīšu jums, kā es taisu savus video. Visas šīs programmiņas ir pa velti. Daudz es pa viņām nestāstīšu. Ja jūs interesēs kādu no viņām, jūs varat paskatīties pilna YouTube ir ar video. Kā viņas lejuplādēt un kā viņas izmantot. Šo video es izmantošu kā piemēru, jo es viņām praktiski izmantoju visas tās programmas, ko es, pa kurām es stāstu. Pirmais OBS studija. Tā ir ļoti laba programmiņa, es ar viņu kādreiz taisīju titulu bildes. Tagad pašlaik es vasarā viņu izmantoju tikai ekrāna ierakstam. Viņu var arī izmantot tiešraidēs. Ļoti vienkārši lejuplādēt. Ja jūs viņu lejuplādēsiet un nedaudz padarbosieties, tad būs viegli. Un ir YouTube ļoti daudz materiālu. Kā viņu izmantot. Otrais – Cordify. Ierakstiet meklētājā cordify.net. Šo programmiņu es izmantoju, lai iegūtu akordus no video. Trīs dziesmas dienā var skatīties pa velti. Ja nebūs kāda dziesma gatava, viņš uztaisīs. Ja es nezinu, kādu akordu pieņemsim, es paskatos ierakstu, šeit vienkārši pieņemsim C kordu, un šeit es varu redzēt, kādi viņi ir. Ja es gribu, es varu uztaisīt ekrānu uzņēmumu un pēc tam saglabāt un izmantot, lai pievienotu, pieņemsim kaut kādām video informāciju vai pats sev atstāt. Words. Nu, ar šo es uztaisu kādreiz tabuliņas vienkārši, lai pievienotu dziesmas beigās tos akordus. Uztaisu vienkārši tabuliņu un sarakstu akordus, un pēc tam atkal ar to screenshotu viņu uztaisu bildi, un vēlāk es viņu varu pievienot pie video. Audacity. Nu, tā ir audio programmatūra, arī bezmaksas. Pa priekšu samazinu fona troksni, pēc tam nogriežu liekos nost, kas man nav vajadzīgi, it sevišķi kādas sevišķi skaļas vietas, tad es viņus uztaisu apmēram vienā līmenī, ja kāds celiņš ir ierakstījies skaļāk nekā otrs. Pixabay. Šī internet programma, tas ir kā noliktava, šeit ir ļoti daudz bildes, video, arī skaņas audio, mūzika, nu īsi tādi gabliņi, arī tie video ir ļoti īsi, nu reti kad ir garāks pa minūti, vienkārši jāieraksta tēmu, un viņu var free download pa velti lejuplādēt. Bildes, foto, ilustrācijas ir video. Lightworks tā ir video programmiņa. Pa priekšu es nomainu audio celiņu. Ja jūs rakstat mobilajā telefonā un to arī izmantojat, to audio, tad jums tas nav jādara. Es vienkārši to noņemu nos no mobilā telefona audio ierakstu un pielieku no caur to audio interfeisu, kas ir rakstīts. Un es parasti uztaisu kādu papildus video vai no bildītēm sakrāmē viņu vai no īsiem video. Nu, šī programmiņa arī ļoti daudz materiāla ir YouTube, kā viņu izmantot. Sākums, titula lapa, tad aiziet viņš stūrī.
un beigās viņa atnāk atpakaļ atkal. Kapfing, tas ir interneta arī video programmiņa. Es ar viņu taisu pārsvarā tos 1x1 kvadrātveidīgos video no parastajiem video vai arī tos vertikālos. Šitām tikai mīnusiņš tas, ka te ir tas viņu tas logo ir redzams, bet man tas netraucēs. Uztaisu no viņa kvadrātīgo. Un viņu pirms tam es viņu uztaisu negarāk pa minūti pieņems. Vai Instagramā, ja viņu liek, tad arī tur vajag šādu kvadrātveidīgo. Un šeit ir ļoti vienkārši viņu uztaisīt. Nu tas arī bija viss, ko es jums gribēju pastāstīt. Visu labu! Lai jums veicas!